2020. gada 12. decembris. Latvijā notiek pēdējos 10 gados lielākais protests par brīvību, pret nepamatotajiem vīrusu ierobežojumiem, pret vakcināciju kā šantāžu, pret cenzūru. Visai sākās pirms 10 dienām, kad manā kabinetā ienāca Sandrs Toču un saka: "Mums draud vakcinācija. Ejam protestēt." Es viņam prasu: "Protestēt tagad?" Un pēc pārdesmit minūtēm mēs jau bijām pie ministru kabineta un teicām uzrunas, kuras sasniedza vairāku 100 000 cilvēku. Vienreiz pietiek šos melus. Viņi saka, ka vakcinācija būšot brīvprātīga. Vienlaikus viņi saka, ka tas būšot bezprecedenta apmēra vakcinācija. Ieklausieties, bezprecedenta apmēra un brīvprātīga. Anglijā apspriež to, ka sabiedriskās vietās, ieklausieties, sabiedriskās vietās nevarēs iziet bez vakcinācijas. Jūs varat iedomāties to ārprāti. Ir valstis, kur jau policista uzraudzībā vakcinē. Tātad brīvprātīgi vakcinācija policista uzraudzībā būs jautājuma zīme. Ja? Tas ir noziegums pret cilvēci. Tas ir Rupšo Viedo konvencijas pārkāpums. Un šī banda šajā ēkā šobrīd taisās pieņemt šo lēmumu. Viņie draugi, vai mēs šo bandu sodīsim? Mēs šo bandu sodīsim vismagākajā veidā. Mēs viņus visus noliksim uz ceļiem. Mums šobrīd ir visiem jāceļās kājās, un mēs jau pašā drīzākajā laikā paziņosim par milzīgu protestu, kas notiks Latvijā. Mīļie draugi, sveiki! Man jums ir ļoti, ļoti svarīgi paziņojumi. Kas šobrīd vispār notiek? Šobrīd notiek dramatiska izrēķināšanās ar Marinu Feldšeri, kura šobrīd jau ir arestēta. Iedomājieties, Marina ir arestēta. Uz kāda pamata? Jūs loģiski saprotat, ka šim arestam nav pilnīgi nekāda loģiska pamata, tikai viens, ka Marina stāstīja patiesību. Tas nav vienīgais jaunums. Šodien es saņēmu lēmumu uz savu uzņēmumu Memory Water, kā ir uzlikts 15 000 eiro sots. 15 000 eiro sots, ko uzlika patērētē tiesība aizsardzības centrs. Lieta ir pilnībā safabricēta, mēs viņu pārsūdzēsim, un šis sots tika uzlikts 7. decembrī. 7. decembrī. Tas nozīmē, tieši 7 dienas pēc tam, kad 1. decembrī mēs paziņojam par lielo protestu. Un mēs jau pašā drīzākajā laikā paziņosim par milzīgu protestu, kas notiks Latvijā. Mans pienākums ir paziņot to, ka tolerants laiks šobrīd ir beidzies. Tolerants laiks šobrīd ir beidzies. Sveiki, mīļie cilvēki! Mēs esam kopā ar Jāni Pļaviņu, Simonu un Madaru. Tad rīt joprojām notiek pasākums. Pasākums rīt notiek. Viss notiek tā kā iecerēts. Šis būs burvīgs tautas sanākšanas pasākums, kur mēs prasīsim kopīgi atcelt šos nepamatotos ierobežojumus, kur mēs prasīsim aizliegt šo piespiedu vakcināciju, kas tiek slēptais šantāžas. Esam visi vienoti, kopīgi, miermīlīgi un ar milzīgu jaudu un spēku parādam savu attieksmi. Fantastika, Jāni. Es vēlreiz uzsveršu, ka šis video konkrēti iet pa 8 dažādiem kanāliem, pa vairākām platformām, un kopā mūs šobrīd skatās 1283 cilvēki. Tā ir fantastika, iedomājieties, cik mūs skatīsies rīt. Un cik rīt būs klātienē. Tas ir grandiozākais pasākums vairāk 10 gadu laikā, man liekas, fantastiski. Netika pieteikt šis grandiozais notikums, jā. Paskatieties, es tūlīt rādu, kāds policijas autobus, policija, visa prezidenta pils, visa krastmaliela, zilās gaisa,
visa krastmala pilna. Policistu es dzīvē tā neesmu redzējis. Ar zirgiem, kur mēs braucām, redz, var redzēt. Tepat ir šitā te laiva iedzīta Daugavā, Es nezinu, lai kāds neizmūk no pasākuma. Latvijas sabiedriskajos medijos vispār nevienas ziņas, nu tiešām, tā kā pat komunisti tā neslēpa, teica, ka tur kaut kas sapulcējies, kaut kādi Helsinki 86 pie brīvības piemnieks, nezinu, vai nepiesiesies, kas filmēja visus šitos te, jā. Es mammai prasīju laukos, es prasīju, vai tā komunistu laikos, piemēram, teica, ka brīvprātīgi tas, ja tev kaut ko nedarīs, tev izmet laukā no darba atlaiž, jā, vai tas ir brīvprātīgi? Es teicu, nē. Bet šie mēģina iestāstīt, ka brīvprātīgi ir tas, ka tev piedāvā vakcinēties, un ja tu nevakcinējies, tev atlaiž no tavas darba, tavā profesijā, un tas esot brīvprātīgi, jo tu taču var arī nestrādāt. Lūk, Latvijas karogi. Dzimst. Dzimst brīvība. Dzimst Latvija. Dzimst brīvvalsts. Brīvi cilvēki. Brīvi cilvēki brīvā valstī. Brīvi cilvēki brīvi kustas. Brīvi cilvēki brīvi elpo, brīvi cilvēki brīvi domā. Mēs šodien šeit esam sanākuši, lai apvienot spēkus. Paldies, ka mēs esam tik daudz. Paldies jums katram, ka jūs šit tik plašā pulkā esat atnākuši. Aplaudēsim viens otram tagad! Mīļie draugi, mēs visi zinām, ka vīrusi eksistē, ka vīrusi pat nogalina. Jūs redzat, ka cīņa ar šo slimību ir daudz bīstamāka nekā pati slimība. Šobrīd mūsu aizgājēju valdība sauksim Kariņu, Viņķeli, Levitu par aizgājējiem! Aizgājēji organizē melu kampaņu, propagandu, cenzūru. Aizgājēji bildo statistikas datus. Aizgājēji krauj Latvijas ekonomiku. Tas ir tikai aizsaks, lai ieviestu diktatūru, lai demontētu demokrātiju. Vai mēs to atļausim? Kādas ir mūsu prasības? Pirmkārt, aizliegt piespiedu vakcinēšanu. Prasība numur divi. Atcelt visus bezjēdzīgos ierobežojumus. Prasība numur trīs. Atjaunot satversmes darbību, 100. pantu un aizliegt cenzūru! Ceturtā prasība! Mēs izsaucam šeit Kariņu un Levitu! Ka Covid nav īstais vīrus! Īstais vīrus ir meli! Īstais vīrus ir bailes!
skaitā šeit nāk prātā ienotikumi, kas šeit norisinās 30 gadus atpakaļ. Un atkal mums jārisina tie paši jautājumi. Atkal jautājums numuru 1 neatkarīgi. Tāpat kā 30 gadus atpakaļ mums bija jāpasaka skaidru un gaiši, kad mēs paši gribam noteikt to, kad mūsu zemē notiek. Patiesība, tas ir mūsu spēks. Mums nav jāvelk maskas, aiz kurām noslēpties. Mums nav kauna skatīties acīs vienam otram. Mēs varam droši to darīt. Mums nav jāvelk bruņu vestes un pistoles. Tāpēc, ka mēs uzvarēsim tāpat. Pasaulē nav lielāka spēka par mīlestību un ticību. Un visas labākās lietas pasaulē ir notikušas nevis par naudu, nevis ar ieročiem, nevis ar armiju palīdzību, bet labākās lietas pasaulē ir notikušas par ideju, ar drosmi un ticību. Mīļās, skaistās būtnes! Mēs esam mīlestība! Meitenes sievietes, es esmu mīlestība! Mana sirds sargā visu Latviju! Un Latvija šodien ir tik liela, lai paņemtu klēpī un samīļot! Un visas sievietes, kas klausās laiv un nevar būt šeit, es jūs lūdzu, esam savā sirdī ar Latviju, esam savā sirdī ar mediciem, ar policistiem un ar mīlestību samīļojam visus. Mums sievietēm ir milzīgs spēks, mīlestības spēks! Man ir 37 gadi, un es esmu audzis paudzē, kur tie, kas ir vecāki par mums, vēl nesen lepojās. Visas valsts amatpersonas, un es esmu strādājis 13 gadus valdībā, lepojās, cik viņi ir lepni, kā viņi ir izcīnījuši brīvību no totalitārā režīma, padomju savienības. Un kur mēs esam tagad? Kur mēs esam tagad ceļā uz kurien, uz brīvību vai atpakaļ tur? Kāpēc pret organizatoriem, kāpēc pret cilvēkiem braukāja pa mājām policija pirms šī pasākuma? Ieteica neierasties šeit. Kāpēc? Kāpēc Rīgas dome aizliedz uzstādīt tualetes šeit, jo jums nevajag ot 25 cilvēkiem, organizatoriem, sievietēm nevajag iet uz tualeti? Tas tika uzstādītas nelegāli, uz sods droši vien par to, bet tas ir tāpēc, lai nepiečurētu Rīgu cilvēki, mēs par to domājam. Kā tas ir iespējams, ka valstī, kur mēs tā iestājamies, Eiropas Savienībā, demokrātiskā valstī, mēs apcietinām medmāsu, kur izteica savu viedokli. Un pirmā no tiem tumsas stadiem pirmais stars ir baiļu stars, panikas stars, kā viņi mums grib iebiedēt, ar kādas bailes paniku radīt tautā. Viņi grib sagraut mūsu brīvo cilvēku Latviju dvēseli. Tad, kad Nīrnbergas prāvā tribunālā tiesāja Germanu Gēringu, ja, viņam prasīja, kā jums izdevās pakļaut vācu tautu, tik gudru izglītotu tautu. Hermans Gērings atbildēja vienkārši ar bailēm. Un viņi tāpēc mums grib iezīt pirmkārt bailes, paniku. Otrā zvaigzne, un to sauc, kad viņi mums grib pataisīt visus par vainīgiem. Tu esi vainīgs, jo tu esi vesels. Un ja tu esi vesels, tad staigā uzpurnī. Man ir viens sapnis, kas nedod mieru, pat tad, kad esmu nomodā. Tas sapnis ir par Latviju. Par Latviju bez partijām.
Bībele saka, ka Jēzus ir jērs, bet tajā pašā laikā Bībele saka, ka Jēzus ir lauva no jūsu zilts. Un mēs, tie, kas ticam viņam, esam ne tikai jēri un pazemīgi. Draugi, mēs esam Dieva lauva un Dieva vilki! Un mums ir asi zobi un asi nagi! Un mūsu goda lieta un goda pienākums ir iestāties par savu valsti par Latviju. Arvīda Mulmen par šī pasākuma organizēšana nelieši aizgāja valdību uzlika 10 000 eiro sodu. Jūs saprotat, baidās no tautas spēku, baidās no patiesības, kas nāk gaismā katru dienu. Augstākās valsts amatpersonas tika aicināts uz atklātām publiskām debatēm. Kariņam, Levitam, citiem globālā oligarhāta pakalpiņiem vēl šodien trūks drosmes piedalīties atklātā sarunā, kur būtu iespēja pamatot savu Covid politiku un izskaidrot šo ekonomisko kaitniecību, pārliecināt auditoriju. Viņi labi apzinās, ka nav spējīgi ne argumentēt, ne pamatot. Tādēļ viņi izvēlējās pavisam citu taktiku. Viņi izlēma ļaunprātīgi izmantot savu dienas stāvokli un uzsākt plašas cilvēku grupas vajāšanu. Tikai dēļ publiskā viedokļa paušana. Kopā ar ministru Ģirģeni, kurš apkrāpa visus savus vēlētājus un atbalstītājus, viņi organizēja, ka tiek uzlikti 100 000 soli, 10 000 cilvēku. Un izpildīt arī pat fizisku uzbrukumu tieši brīvības protesta dalībniekiem. Pēc lielā pasākuma prezidenta kancelējas vadītājs ar mums satikās. Un jūs domājat, viņš ir par demokrātiju? Izrādās, nē. Viņš pārstāv tiesu šīs antidemokrātiskās vērtības, jo viņš ir pret debatēm. Tikai par miermīlīgu brīvības protestu mēs redzam, ka šobrīd notiek demokrātijas demontāža. Visos līmeņos. Tas ir jūsu vērtības, okay. Jā, un tas svarīgākais ir, vai ir iespējams šāds debats, pirmās debats Latvijā. Konstruktīvas, piemēram, mēs gribētu redzēt konkrēti Levitu, Kariņu un Viņķeli. Tas ir mūsu piedāvājums. Es varu nosacināt, ka viens, nu, jums jūsu vērtējumā Latvijā debates par COVID ir par mazu. Nav vispār. Mēs uzskatām, ka miermīlīga diskusija ir veids, kā normāli demokrātiskajā sabiedrībā risināt šo problēmu. Un ja kāds nevēlās šo miermīlīgo diskusiju, tad ir liels jautājums. Kāpēc? Nu, mēs esam demokrātiski valsts. Mums nav viena centrāla diskusija. Par ko ir runa? Mums nav, un laikam nebūs viena centrāla galvenā diskusija, kura nolēma, kad visi teica, yes, sir, un mēs darīsim kā diskusija. Bet mēs gribam konsensus. Es no jums tiešām no sirds sagaidītu. Nu, jūs taču esmu, redziet, skatieties man acīs. Jo es esmu cilvēks, jūs esat dvēseli, es esmu arī dvēseli, saprotiet? Mēs esam dvēseles. Un mums nav bijušas diskusijas. Skatieties man acīs tagad. Mums ir nepieciešama diskusija, saprotiet, demokrātiskā valstī instruments, diskusija. Mums nav bijis. Un pēc tam, kad viņi saprata, ka publiskajās debatēs piedalīties nav ne drosmes, ne kompetences, viņi ķērās pie līdzekļiem, kurus viņi pieprot. Pie represijām un publiskās nomelnošanas kampaņā 5. dienu pēc protesta. Sveiki, mīļie cilvēki, mēs esam ar Jāni Pļaviņu. Jāni Pļaviņu uz interviju pasauca de facto. Un Jāni, pasāsti, kāpēc viņi tevi gribēja intervēt, kas tagad tik līdzās notiek Latvijā? Labrīt, mīļie draugi. Viņi manas ģimenes uzņēmumā Memory Water uzlikuši 15 000 eiro sodu, patērētie tiesību aizsardzības centrus, un tas notika 3 dienas, tātad 3 dienas pirms lielā 12-12 protesta. Tā lieta ir pilnībā safabricēta. Vakardien es šos te žurnālus no de facto kā tādus divus klaiņojošus suņus atradu pie savas sēdes Daugmalē. Es vēlāk ielikšu arī nelielu fragmentu no tā, kā tas viss tur notika. Viņi vispār nebrīdināja, ka viņi brauks. Viņi slēpas tur klaiņoja, tad es viņus izdzinu ārā, viņi ar nokārtām balsīm aizgāja. Un mums jau vakardien, bet no televīzijas, raidījuma konkrēti de facto, kas ir panorāmas raidījums, viņiem neinteresē,
jautājums uzdot valdībai par visiem šiem šīm lietām, ko mēs ceļam ārā, par ārkārtas stāvokļa pamatojumu, par PCR testiem, par neko. Viņus interesē tikai mazs Latvijas ģimenes ražotājs, kuram safabricētā lietā ir uzlikts sots. Jūs pats arī informējāt par mums sots. Pats bija tas, kurš man viņas pazināja. Matīs, kādus jūs kritiskus šis sižetus esat izveidojis par šo te visu vīrusu stāstu? Vai jūs esat atradis kaut kādus kritiskus jautājumus? Kādi ir tie kritiskie sižeti bijuši, ko jūs esat izveidojis, Matīs? Un patārātā tiesība aizsardzības centrs Tātad Matīs, redziet, nav atbildi. Viņš nav izveidojis, mīļie cilvēki, nevienu pašu sižetu, kas kritizētu valdību. Vai tev, Matīs, ir saistoši Latvijas žurnāli patstādījis ētikas kodeks? Kur, piemēram, ir 1-3 punktā rakstīts, ja? Žurnālistu pienākums ir gādāt, lai sabiedrība saņem pilnu informāciju par procesiem un notikumiem. Žurnālisti ir par daudzveidīgu viedokļu apmaiņu, analītisku kritisku nostāju pret politisko tiesu varu, aizstāvot sabiedrību dzīvi. Propagandas aparāti jūdās. Divas ir. Nu, iepazīsiniet skatītājus, šobrīd jūs skatās vairāk tūkstoši cilvēku, lūdzu iepazīsiniet ar sevi. Jā, kā jūs saucat, ja tauti grib zināt savus varoņus? Jūs esat jaunākais inspektors? Un kā uzvārdiņš? Nedzirdu? Nē, bet uzvārdiņš kā jums ir? Bāvere? Ļoti skaists uzvārds, sievišķīgs. Jā, un jums arī ir uzvārds. Vānāks, Vāvere un Vānāks. Mums šodien pateiksim paldies Vāverei un Vānākam. Mums ir brīnišķīgi sargi. Paldies jums. Stāv de facto, Matīs brīnās, kā tik braši pļaviņš cīnās. Mikrofonu nervos cilā, terpies ķīnas maskā zilā. Pļaviņš viņa plānus sārdā, netiek džeks pie sava vārda. Un de facto, faktu mana, nebūs Jāni kārt pie zvana. Pļaviņš skaidrā mēlē jautā, kāpēc melus plati tautā. Pienāks laiks un tevi, Matīs, tauta vietā nolikt pratīs. 2020. gada 19. decembris līdz 9. janvārī notiek brīvības braucienus Valku, Liepāju, Daugavpilī. Esošā kliķe saskata milzīgas briesmas savai pastāvēšanai tieši dēļ brīvības kustības. Tādēļ sāks represijas. Mēs esam brīvi! Esam brīvi! Mēs esam brīvi! Pēdējo divu mēnešu laikā kopš Krastmalas brīvības protesta 12.12. manai ģimenei un uzņēmējiem kopā jau ir apmēram 20 administratīvās lietas. Līdz šim mēs nebijām administratīvi sodīti, varbūt kaut kad par ātrumu vai stāvēšanu, bet tieši pēc brīvības protestiem saņemam administratīvo protokolu gandrīz katru otro dienu. Tik zemiski aizgājie izrīkojās ar cilvēkiem, kur aizstāv jau tā piesmietās satversmes vērtības. Soda dēļ viedokļa paušanas. Aizgājie cīnās ar vārdu brīvību. Viņi šeit vēlas totalitāru režīmu. Satversmes šodien vairs nedarbojas. 26. decembris Sergejs Samohvalovs kopā ar citiem līdzdalībniekiem agresīvi uzbruk miermīlīgiem brīvības braucienam. Šeit tik spilgti var redzēt, ka otrā josla ir brīva. Un pārvietoties par to traucē tikai policijas auto. Policija pati bloķē ielu un pārmet mums satiksmes kavēšanu. Uzvedas viņi kā reketieri 90. gados. Samohvalovs uzliek mums 200 eiro lielu sodu par dalību brīvības braucienu. Beigās šis grupējums izdomāja, ka sodīs par pārāk lēnu braukšanu, to kvalificējot kā agresīvu braukšanu. Nu kāds ir tā stāvoklis izstāst? Stāvoklis ir tā, ka man ņem trešo reizi šoreiz, šodien.
Varbūt es esmu mainījis personību, vai autobusu pēkšņi nomainījis kaut kā krāsu, vai riteņus, vai riepas, vai kaut ko. Es nezinu, ko viņi. Tālu gumi ir vienkārši. Nepilni 3 stundu laikā pārbaudu dokumentus viens, tos pašu dokumentus skatīties, viņiem patīk, viņi ir iemīlējuši. Jā, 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 jā. Es jūtos pagodināts, katrā gadījumā tāda uzmanība, teikt, mans un nav viņa, bijusi. Viņa atturēšanas iemesli, ko nav paziņojuši? Vispār, vienkārši tu esi atturēts nelikumīgi. Ok, tad mums ir jāiet un viņiem jāprasa, uz kādu pamatu viņi ir atturējuši tev patiesībā. Šobrīd mūsu priekšā ir tāds Kočetkovs. Mīļie Latvijas cilvēki, Kočetkova kungs ir mūsu priekšā, un viņš lūdzu jums visiem izskaidros, kādēļ ir atturēts autobuss. Es esmu Jānis Plavins. Prieks man jauki ar jums iepazīties. Izstāstiet, kādēļ šis autobuss ir atturēts. Jūs bišķi skaļāk runājat, lai cilvēki jūs arī dzird. Likums par policiju nosaka, kad apturēt bez iemesla nevar. Šobrīd viņam nekāds iemesls nav paskaidrots. Mēs visi šai notikuma vietā esam aizstāvi viņam, šim te autobusam. Jo jūs šobrīd uzvedies kā noziedznieki, kuri vienkārši aptur autobusu bez nekāda pamata. Un jūs saprotiet, ka jums jaunajā Latvijā būs to milzīgs sots Kočetkovs. Jūs tos pats apzināties. Lai arī kādas bailes es tagad redzu jūs attīst, skatieties man attīst. Lai es arī redzu jūs acīt traģiskas bailes, jūs pats negribat pildīt šos te absurdus. Bet jums pa to būs jāatbild, jūs saprotat. Un mēs šeit stāvēsim, mēs būsim, līdz jūs mūsu autobusu atbildēsiet. Un mēs esam miermīlīgi, mēs jums neko nedarīsim. Mēs jūs vienkārši prasam jautājumu, uz kuru jūs vienkārši jautājumu nevarat atbildēt. Mums pašiem ir kauns par to. Un tiešām tā esi kauns par visu Latvijas policiju, ka šādi cilvēki, kā Kočetkovs un līdzīgi, ir strādā un izpilda šādas glupas, pilnīgi glupas, neloģiskas pavēles. Policija terorizē miermīlīgu protestu. Daudziem šeit bija viedokļa paušanas sastādīt protokolu un uzmanību sūdu. Šeit policija uzsāka administratīvo lietu pret mani par pieskaršanos policijas auto stiklā. Vēlāk gan video ierakstu uzrāda pretēji, tādēļ šo lietu pēc mēneša izbeidz. Un viņu apēra! So pārtīti korupāt uzvaru uzvaru ar polikāpijas afēra valstās tikai uz cilvēku muļķošanu. Šie viņu ierobežojumi ir vērsti tikai uz personu, bet nevis uz cilvēkiem. Personu un cilvēks ir divas dažādas lietas tiesībās. Ja varat piedodāt, ir Latvijā. Šeit ir Gaujmalā, šeit ir mūsu dēmu dzimene. 29. decembris policists Mārtiņš Pelš uzsāka pret daudziem administratīvās lietas, arī pret mani, par to, ka es esot 12.12. pasākumā pārkāpis 2 metru distanci. Kopējās pasaules ekonomikas fórumā! Un mūsu aizgājēji, tie ir tikai viņu pakalpiņi. Vai mēs ierādīsim pakalpiņiem viņu vietu? Jā! 9. janvāris. Brīvības brauciens uz Daugavpili. Ar katru brīvības braucienu policija, ja tā vispār šos neliešus formās var saukt, kļuva arvien agresīvāk un arvien atklātāk un ļaunprātīgāk sāka pārkāpt savas dienas pilnvaras. Šajā dienā tiek uzsāktas simtiem lietas, pat krimināliet par slaveno Viņķeles mucu. Pret mani uzsāktas 3 administratīvās lietas. Spilgtākā no tām norisinājās tieša uzbrukuma veidā, kad mūsu auto vienkārši patvaļīgi apstādināja un aizliedz turpināt braukt. Tika safabricēts pārkāpums. Jo mēs it kā automašīnā nelikumīgi pulcējoties. Šie izdzimteņi, jeb kā latviešu valodas vārnīgs to skaidro, cilvēki ar galēji negatīvām īpašībām mums uzlika sodus vairāku 1000 eiro apmērā. Šo genocīdu veica šis neliels Juris Piļevs, jo pavisam drīz šos visus sodus un lēmumus atcēla. Tiks prasīta kompensācija un Piļevam un viņa līdzdalībniekiem traut pants, par noziegumiem pret cilvēks, jo viņš akla pildīja pavēles un rupji pārkāpa savas dienas pilnvaras. Tieši 9. janvārī atklājās arī īstā Ģirģena seja. Es viņu tik daudz reizes aicināju uz debatēm, ka viņš nevis saņēma drosmi, bet tā vietā mums uzsūtīja virsū alfa specvienību.
izdzimteņi bez nekāda tiesiska pamata aizturēja cilvēkus, rupji samet policijas mašīnas. Tā Ģirģēns atbild uz nērtiem jautājumiem. Kā reketieris? Publiskajam privāti pasākumi ir aizliegt tikai vienām aizsaidniecībām. Bet es neesmu publiskā pasākuma, es esmu privātā mašīna. Privātā mašīna, tā... privāts pasākums, vienam aizsaidniecībām. Tas nav pasākums, es neesmu nekādā pasākuma. Un es esmu vienam aizsaidniecībām. Jūs braucat kopā, tu... šobrīd ir tikai vienam aizsaidniecībām. Opa! Da! Nekustieties! Stājiet uz vietas! Es filmēju! Stājiet uz vietas! Kāpēc man ir jāstāv uz vietas? Tāpēc, ka es jums neku! Es drīkstu pār! Kuris vajag? Kamerā! Es taču klāvu! Rogas! Rogas uz mugura! Rogas uz mugura! Menti ir un paliek menti! Šitie ir mūsu sargne venti, jo edi! Ko tu man skrien līdzi? Negrib, ka filmē, ja? Negribi, ka parādi, kādi jūs esat. Kā tev ir uzvārds? Kā jums ir uzvārds? Stāties priekšā, lūdzu. Stāvaties priekšā, policistu kungs. Jūs Vācija esat pielicis priekšā savam uzvārdam. Jūs pārkāpjat visu, ko varat. Šūti. Kā jau daudzums redzēja, 9. janvārī man iestrēja policija. Tāpēc esmu saņemts ļoti daudz zvanus un vēstules saistībā ar šo lietu. Bieži tiek uzdots jautājums, par ko man aizturēja. Publiskajam privāti pasākumi ir aizliegti tikai vienām aizsaidniecībām. Bet es neesmu publiskā pasākuma, es esmu privātā mašīna. Privātā mašīna, ta... privāts pasākums, vienam aizsaidniecībām. Tas nav pasākums. Nu, bet šitais ir ļoti labs. Nu, jums taču gaida cietums viss, jūs taču to saprotat. Tas ir neizbēgami, tas ir tikai laika jautājums. Jūs darat kaut kādus īslaicīgu baiļu vārdā savu. Jūs savu īslaicīgu baiļu vārdā darat kaut kādas absurdas lietas, jūs to saprotat? Jā. Jums ir bērni! 15. janvārs 2021. Gads. Pret daudziem, arī pret mani tiek uzsākta jauna administratīvā lieta. Jo 20. gada 18. novembrī es esot bijis pie brīvības pieminekļa un tur pārkāpis 2 metru distanci. 18. novembrī nevienu nesūta. Sodus izdomāju uzlikt vēlāk, tikai nākamajā gadā. Šo vajāšanu izpilda Nikolais Popovs un Aleksandrs Pukēvičs. Lieta pārsūdzēja tiesa. 19. janvārs 2021. Gads. Uzsākta vēl viena mana administratīvā lieta par uzrunu uz autobusu jumta Liepājā, kas notika Rimi stāvlaukumā. Šīs vajāšanas izpildītājs ir Valdis Kozlovs. Brīvi! Mēs esam brīvi! Mēs esam brīvi! 20. janvārs 2021. Gads. Izrādās mūsu brauciens uz Valku nebija brauciens, tas pēc mēneša tiek atzīts par gājienu, un izpildītājs Aldis Stivriņš no Salkrastu iecietļa ir pat atļāvies par to uzlikt 300 eiro sodu. Sods uzliks daudziem, arī man. Fašisti arī toreiz teica, mēs taču pildījām tikai pavēles. 22. janvārs 2021. Gads. Vidi savam uzbrukumam izvēlējies tieši manu dzimšanas dienu, lai radītu maksimālu psiholoģisko efektu. Sākās tematiskās pārbaudes abos uzņēmumos vienlaicīgi. Vidi kā banda centās iebrukt mūsu teritoriju. Dien. 27. janvārs 2021. Gads. Jauna administratīvā lieta. Izrādās arī brauciens uz Liepāju, nemaz nebija brauciens. Arī tas tagad pārsauktas par gājienu. Valdis Kozlovskis un Nikolais Popovs izpilda šīs Kariņa un Ģirģena pretiesiskās pavēles pārkāpt satvers. Lūk, cik labi telefonu sarunā to spēja pamatot. Genocīda izpildītājs Valdis Kozlovskis. Halo. Sveiki, vai Valdis Kozlovskis? Jā. Sveicināts, Valdi. Šeit jums zvana tāds Janis Plavins. Jūs tātad esat uzrakstījis uzsākt administratīvo lietu par to, ka es esmu devies gājienā Rīga Liepāja. Un organizējis gājienu, ja? Nu, tagad jūs
skatās un klausās daudz cilvēku. Vai jūs varētu lūdzu tagad izskaidrot saprotami, kas tieši ar to ir domāts? Tur viss rakstīts, jā, pirmkārt, otrkārt... Te nekas nav rakstīts, Valde, tā kā lūdzu izskaidrojies. Es tagad īstenībā baidzinu, jā, jūs mani tiešraida, jā, ka kur... Tā ir tiešraida, jā. Paldies, es nedevu atļauju, jā, pirmkārt. Nu, jūs jau mums arī nedodat atļauju. Mūsu atversmē paredzētās lietas darīt. Jā. Labi, jūs... Varat nosaukt savu telefonu, lai es varu visam piezvanīt jums. Labi. Tātad... Trešais februārs, 2021. Gads. Sākas vidusbrukums biedrībai, kur organizē Mainām pasauli festivālu. Paralēli jau tekošajām divām tematiskajām pārbaudēm, genocīda izpildītāji no vid pieprasa atbildes dažu dienu laikā. 15. Februārs 2021. Gads. Mūsu ģimenes uzņēmumam Memory Water tiek slēgts konts bankā Citadel. Kontu slēdz arī manai sievai kā fiziskai personai. Kontu slēgšana. Šīs pakalpīgās sistēmas skrūvītes nespēja pamatot ne ar vienu likumu. Šī tipiska ekonomiskā kaitniecība, ar kuru saskārušies ļoti daudzi Latvijas uzņēmumi. 16. Februārs 2021. Gads. Paralēli uzņēmumu pārbaudēm sāks arī privātās pārbaudes. Vid vienlaicīgi arī no mums kā privātām personām prasa iesniegt dažādākos dokumentus. Un cik ātri tas jāizdara? 3 dienu laikā, kad mēs viņiem prasam atbildē, tad viņi atbild šādi. 18. Februāris 2021. Gads. Vid uzliek pirmo sodu Memory Walter 500 eiro, jo kvīti nevarot rakstīt ar roku. Kurjeram obligāti uz pleciem vēl jānes esot kases aparāts. 5. Marts 2021. Gads. Vid uzsāk 6 jaunas administratīvās lietas. 3 pret vienu mūsu ģimenes uzņēmumu un 3 pret otru. Safabricēti dažādākie pārkāpumi, cenšas piesieties maksimāli, kur vien var. Arī šī genocīda izpildītājiem ir vārdi un uzvārdi. Viņi arī jau ir juridiski brīdināti, ka šīs nav atsevišķas lietas, bet noziedzīgas vajāšanas epizodes kopējā prasībā par noziegumiem pret cilvēci dēļ viedokļa paušanas. Nirnbergas starptautiskajam procesam pieteikti arī šie sīkie izpildītāji. Jūs labi redzat, kāda mums šeit ir tā brīvība, kāda te ir demokrātija. Jūs redzat arī, cik tiesiskas ir šīs iestādes kā vid, policija. Nobeigumā es vēlētos citēt kādu cilvēku. Šoreiz ne Aristoteli, ne Sokrātu, arī ne Budu. Citēsim Kari 2002. Gadā. Pilsoniskā sabiedrība ir demokrātiskas valsts balsts, kas sastāv no politiski apzinīgiem, patstāvīgi domājošiem un ekonomiski neatkarīgiem indivīdiem, kuri bauda rīcības un izvēles brīvību, apzinās savas sociāli-politiskās un ekonomiskās intereses un mērķtiecīgi ietekmē sabiedriskos procesus. Krišjānis Kariņš, 2002. Gads.